kopš es pirmo reizi satikos mūzikā ar Aleksandru. Tas bija New Yorkā, kad es vēl arī tajā pusē okeānam studēju. Un tas man ir ļoti tādām īpašām atmiņām, palicis atmiņā. Un, kad mēs runājam ar Aleksandru, viņš arī ļoti atcerās visādas sīkas detaļas par to laiku pavadīto kopā. Un tas bija tā forši prom no mājām, bet bišķiņ tāda sajūta, ka tagad it kā tādā gan izvēl mājās satikties. Un nu, ja mēs atkal muzicēsim kopā, un tas ir ļoti, ļoti īpašs notikums šeit, jo īpaši tagad pēc ārkārtas situācijas ar dzīvu klātesošu publiku muzicēt, tas visiem mūziķiem pašlaik ir kaut kas Nu, tāds gandrīz vai tā kā nebijusi izjūta. Tā kā mēs ļoti priecājamies par to. Mēs zinām, ka šeit klātienē mēs muzicēsim Latvijas ārstiem, kas ir bijuši tiešā vai netik tiešā veidā iesaistīti tieši ar šīs krīzes ļoti praktisku risināšanu, palīdzēšanu cilvēkiem. Un tas ir brīnišķīgi, ka mēs varam tā kā kaut ko dot, kaut kādu paldies dot šiem cilvēkiem. Tas ir arī apusēji, jo tikpat daudz arī gan ārstam, gan jebkuram ir vajadzīga mūzika un ir vajadzīga kultūra, bez kuras šai laikā daudziem ir nācies iztikt lielā mērā. Un ka mēs savā ziņā, tas ir tā skaista simbolis, ka mēs satiekamies šai pasākumā. Ārsti un mūziķi, tie, kas par miesu rūpējas un tie, kas par garu rūpējas, un kad abi divi ir vajadzīgi. Mēs izmantojam šo iespēju, ka pirmajā koncerta daļā izskanēs latviešu komponisti. Būs Emīls Dārziņš, būs Jānis Kalniņš, Alfreds Kalniņš, Jānis Mediņš, Arvids Žilinskis. Mums ir 7 latvieši, pilnīgi dažādi no vienas puses, no otras puses arī ļoti romantiski un ļoti tuvi Čaikovska, Rahmāņinova, Rimska-Korsakova stilām, jo viņi kaut visi ar taču Jāzepa Vītola pēcteči, un ja mums Jāzeps Vītols ir Rimska-Korsakova audzēknis, un arī pēc viņa nāvis viņš ir turpinājis strādāt Pēterburgas konservatorijā, arī audzinot tādu komponistu kā Prokofievs, kurš ir mācījies pie Jāzepa Vītola. Un tāpēc mums ir tāds liels gods vispirms atgādināt latviešiem par skaisto latviešu mūziku, bet arī parādīt pasaulē mūsu skaisto lirisko un kameru mūzikas mantojumu. Un ne tikai kameru mūzikas mantojumu, bet arī mums būs pārēja uz otro koncerta daļu. Sāksim operu arijas programmu otrai daļai koncerta ar Žilinska operu Zelta zirgs ar Antiņa āriju. Mēs arī gribam parādīt pasaulē, ka mums arī ir opera skaistā un ļoti romantiska, brīnišķīga mūzika. Un pēc tam, protams, izskanēs vairāk itāļi, tā kā Čīlijā, Pučīnī, mūsu klausītāji un cienītāji. Mēs ar vislielāku prieku gaidīsim jūs šeit. Jūs esat vajadzīgi, jūsu sirdis, jūsu aplausi, jūsu klātbūtne, jo bez jums mēs esam nekas.